Ivo jums prasa, vai pašvaldību un Eiropas parlamenta vēlēšanas beidzamās neparādīja, ka radikāli lozungi Krievi nāk un Latvija nepododies, viņiem šiem lozungiem ir beidzies derīguma termiņš. Mēs šos lozungus tādā veidā nelietojam, kā, man liekas, Ivo ir uzrakstījis. Viņi ir niansētāki, un es domāju, mēs Eiropas parlamenta vēlēšanās nostartējām labi. Cita lieta, ka dažās pašvaldībās nenostartējām. Tikai viens deputāts. Bet no 8-1 tas ir... Bet jūs zaudējāt konkrēti, ņemot salīdzinājumā ar iepriekšējo Eiropas parlamentu. Bet tur jau vairākas partijas izveidojas no Tēvzemes brīvības ielēm. Kā mēs zinām, ja mēs salīdzinām šo laiku. Es palasīju jūsu kopīgo šīs apvienības programmu, diezgan viņa liela ir un jāsaka, ir interesanti pat arī tikai, kas attiec uz iekšpolitiku. Man tur būtu gan jautājumi, kur jūs to naudu ņemsiet, lai realizētu visu to. Bet man vairāk interesē, tā kā mūsu raidījums arī par ārpolitiku runā ārpolitiskās sadaļa. Jūs te runājat par to, ka par vajadzētu iestāties arvien lielākā mērā par savām interesēm starptautiskajās organizācijās. Jums ir viss kārtas rokā šobrīd, kā Eiropas parlamenta deputātam. Es pieņemu, ka jūs tagad teiksiet, ka jūs bieži uzstājaties un kaut ko darāt, bet taču tā atdeve ir ļoti maza. Ko mēs varam izdarīt tur? Es domāju, ka ir pat labi, ka Eiropas parlaments viņš kļuva stiprāks pēc Lisabonas līguma apstiprināšanas, kas īstenībā tādām nelielām Eiropas Savienības dalību valstīm kā Latvija drīzāk labāk būtu, ja Eiropas parlaments būtu vājāks politiski un politiski stiprāk Eiropas padomi. Respektīvi, tomēr man liekas, ka galvenais akcents ir premjeri, ārlietu ministru darbs un arī valsts prezidenta darbs. Ļoti, protams, interesanti ir jūsu, to jau arī daudz tā domā, zinot jūsu tā saucamo arī Guntara Krasta valdības bēdīgo pieredzi attiecībās ar Krieviju, kas tur sāsinājās. Tur ir citi iemesli, par to nerunāsim tagad. Es paskatījos jums to sadaļu, kas attiecīgi ir par attiecībām ar Krieviju. Jūs te pieminat par to, ka Latvija piederīga rietumu civilizācijai, taču Krievija šobrīd īsteno politiku, lai Latviju pārvērstu par Krievu pasaules daļu. Krievu pasauli ir tāds, acīm redzot, jēdziens jums domāts, jo viņš vairāk kā šeit. Kas ir šī Krievu pasaule? Ko jūs ar to domājat? Tas ir Krievijas ārlietu ministrijas programma, faktiski. Tas attiecas, Krievu pasauli nozīmē visās valstīs dzīvojušo Krievu pasaules uzturēšanu šajās valstīs. Nepavelti tiek dibināts Eiropas Savienībā krievalodīgās partijas, kas īstenībā ir nepareizs virziens, kā dibināt uz valodas pamata citās valstīs politiskās partijas. Tiek ļoti aktīvi izmantot, protams, modernu informācijas līdzekļi, ko mēs zinām, teiksim, ar televīzijas ietekmi. Tas ir no viņu puses, tas jā. Jā, tas ir tā, bet īstenībā šī doktrīna ir daudz nopietnāka arī attiecībā uz ekonomiskām interesēm un strateģiskām. Tas, kas ir nesen, salīdzinoši nesen bija publicēts Newsweek, joprojām ir atrodams šī doktrīna ļoti gara, bet tur ir ļoti interesants sadaļas arī par Krievijas interesēm attiecībā uz enerģētikas sektoru, uz loģistikas sektoru, Baltijas valstīs un daudzām citām lietām, kas īstenībā maina mazliet dzen uz priekšu. Par to mēs varam parunāt, analizējot šo Krievijas doktrīnu mūsu raidījumā, bet par jūsu pozīciju, jūsu apvienības. Tad kā jūs iedomājaties veidot attiecības ar Krieviju šobrīd? Attiecībās tāpat kā šajās divpusējās, tāpat kā valstī ir svarīgi divi, ja ir vai ne? Divi taču dejo šo deju. Ja pie varas nākat jūs un jūs sakat pozitīvie nacionālisti, viņi uzreiz to nosvītros, nosteiks nacionālisti kā tāda, attiecības vienkārši nebūs. Redziet, mēs redzam, ka tās apusējās attiecības ir izdevīgas ārpolitiskā plāksnē tikai tad, ja viņas, teiksim, saimnieciskā dzīvē balstās uz ekonomiskās efektivitātes kritēriju. Nevis uz blakus politiskiem visādiem virzījumiem. Jebkurā gadījumā, ja kaut kāds ekonomiskie darījumi, par ko daudz man kolēģi no citām politiskām partijām, piemēram, par Labu Latviju, te soli priekšā un arī Saskaņas centrs, tad es gribētu teikt, ka viņi visi nes līdz kādu politisko slodzi, ka mums jāizdara tas un tas politiskā laukā, lai mēs varētu tikt pie šī saimnieciskā labuma. Mūsuprāt, ar Krieviju var dibināt attiecības tikai un ļoti veicināmas viņas būtu saimnieciskā laukā, tad, ja tas kritērijs ir ekonomiskā efektivitāte. Tranzītā, piemēram, vai jebkurā citā jomā, darba dalīšanā. Ir ļoti vēl viena cita interesanta valsts, tepat kaimiņos Baltkrievija, kurai arī šobrīd iekšpolitiski attiecības ar Krieviju diezgan ļocīgs veidojās. Ārlietu ministrs Baltkrievijas bija vakar šeit, būs premjerministrs. Viņš sāk runāt par to, ka varbūt arī Lukašenko varētu šajā atbraukt. Kā jūs vērtējat mūsu attiecības ar Baltkrieviju? Kā tās es domāju, kā daļa no stratēģijas, kas mainās Eiropas Savienībai kopumā šo teritoriju un ASV. Es domāju, ka situācija nav vienkārši, jo arī Lukašenko attiecības ar Kremli ir mainījušās, ja mēs salīdzinām kādu laiku apakļiem un arī viss šīs naftas apgādes jautājumi, naftas resursi, kas ir bet tas ir skaidrs, bet mums vajadzētu tā kā ņemt, nevis ignorēt Lukašenko režīmu, jo viņš tomēr ir diezgan pretrunīgs. Tā kā ar viņu sākt attiecības veidot normāls, civilizēts. Varbūt, ka tādā veidā mēs stiprināsim tikai viņu. Es domāju, ka mums, protams, ir jāuztur tā pozīcija, ka demokrātija šajā valstī nav, bet attiecībā uz to, kādā veidā mēs sadarbojamies saimnieciskos jautājumos un arī saprotot Baltkrievijas krustceli, zināmā mērā ārpolitiskā laukā, tad, manuprāt, mums strateģiski gudri būtu ar viņiem sadarboties.
īpaši ekonomiskā laukā un pakāpeniski, jo es neticu, ka Baltkrievijā, es atvainojos, ka varbūt tās Baltkrievu cilvēkiem, kas skatās arī šeit Latvijas televīziju, es neticu, ka Baltkrievijā varētu tuvākā laikā izveidoties īsta demokrātija, tam ir vajadzīgs laiks. Aktīvāk, es atkal citēju jūsu programmu šeit to ārpolitisko sadaļu, aktīvāk attīstīsim ekonomiskās saites jebkurā mūsu interesējošā pasaules reģionā. Kur būtu mums šīs Latvijas strateģiskās, sauksim tās par Latvijas strateģiskās intereses? Kas tas ir? Es domāju, ka viena lieta, ka mums, protams, lielākie tirgi ir Eiropas Savienības tirgi, un es ceru, ka viņi tādi arī paliks, bet mums ir ārkārtīgi svarīgi šis austrumu virziens, kas attiecas uz tām valstīm, ir īpaši, kas mums arī politiski ir ārkārtīgi svarīgi - Ukraina, Grūzija, Moldāvija. Jo tur arī ir, es domāju, politiski iegūmi ne tikai, teiksim, Latvijai, bet kopumā mūsu partneriem Eiropas Savienībā, Baltijas valstīm, Polijai bez šābām, kuriem ir līdzīgas intereses. Un es domāju, ka tas ir tas virziens, kurā būtu jāstrādā. Visbeidzot, man tas arī bija arī visām partijām, tas ir, piemēram, tā ir ļoti svarīga lieta, ja vairāk rūpēsimies par saviem tautiešiem, kas dažādos laikos, dažādu iemeslu dēļ ir pametuši Latviju, tagad atrodas citur. Aicināsim atpakaļ, te jūs pat gribat arī statistikas apgūvi, iegūvu par aizbraukušajiem veikt un pētījumus, pret kādiem nosacījumiem tie būtu gatavi atgriezties dzimtenē. Jūs ticat, ka tas ir iespējams, ka mēs šos cilvēkus neesam zaudējuši lielāko daļu? Es domāju, ka ir jābūt pacietīgiem un nedarīt nepareizes soļus un censties darīt ilgtermiņā pareizes soļus, kam ir atdēļ. Mums tur programmā arī tālāk ir kaut vai viena metode attiecībā uz jauniem cilvēkiem, kas izbraukuši. Arī viņiem ir vajadzētu būt tiesībām uz mājokļu ieguvē, pirmā mājokļa pirkšanā ar šiem valsts galvojumiem, kas ir mūsu programmā. Jo, ja pat jūs strādājat kā jauni cilvēki Anglijā vai Īrijā pašlaik, un jums ir iespējas ar lielu handikapu tirgu dabūt savu mājokli šeit Latvijā, es domāju, ka tas nozīmēs, ka pēc gada vai diviem jums būs labāks iespēja šeit atgriezties. Es neesmu tādās ilūzijās, ka cilvēki momentāli krāmēs savas somas un brauks atpakaļām, bet ja mēs nedaram šādas soļus, kas cilvēks motivēs brīvprātīgi atgriezties Latvijā pēc kāda laika un turpināt savu dzīvi šeit, jo es tomēr domāju, ka vairums no viņiem jūtās saknēs piederīgi šeit, tie, kas ir izbraukuši jau tādā apzinīgā vecumā. Ar bērniem, kas ir dzimuši varbūt šajās valstīs, tur būs mazliet sarežģītāk, bet mēs ļoti ceram, ka vēl nav par vēlu, lai šie jaunie vecāki, kas ir šiem bērniem, varētu atgriezties. Arī dubultās pilsonības jautājums, ko mēs ļoti gribam arī veicināt attiecībā uz tiem, kas ir, teiksim, kuri vairs pēc 1995. gada nevar pieteikties atbilstoši mūsu likumam. Šī norma ir novecojusi, jo latviešiem Jūs būtu gatavs mainīt to? Būtu, protams, jā. Tas arī mūsu programmas sadaļā, ir garās programmas sadaļā. Un mēs katrā ziņā domājam, ka šie cilvēki Latvijai būtu ļoti vajadzīgi. Tieši tā, arī potenciālie vēlētāji kaut galā. Arī mūsu koncepcijam par Latvijas Diemžēl mūsu atvēlētais laiks šai sarunai ir beidzies. Neko jau mēs ārkārtīgi daudz nepaspējam, bet vismaz ieskicējām dažus mezglu punktus, par kuriem mēs varam varbūt pēc tam runāt, un arī citos raidījumos, un citur noteikti par to tuvākajā laikā līdz vēlēšanām tiks runāts. Mūsu studijā šodien bija apvienības Visu Latvijai un Tēvzemē brīvība LNK līderis Roberts Zīle. Paldies, ka atnācāt. Paldies.